Mani sauc Loreta Līva Lazdiņa. Esmu otrais režisora asistents. Darbojos gan arī kā pirmais režisora asistents, kā arī trešais režisora asistents, jo, kā jau režisora asistenta departaments to visu ietver. Industrijā es darbojos jau 4. gadu. Papildus šim es arī studēju kā producents Latvijas Kultūras akadēmijā. Otrais režisora asistents, tas, protams, nāk uzreiz pēc pirmā režisora asistenta. Tur jau skaidri priekšā pasaka pirmais, otrais, trešais. Un otrais režisora asistents ir tā labā roka pirmajam režisora asistentam, kas atbild par šiem kalšītiem, kas ir latviski sakot izsaukuma lapas, atbild par aktieru nokoordinēšanu, par arī ir labā roka savā ziņā arī ražošanai. Bet, otrais ir tāda vairāk organizatoriski, kā pie datora office darbs, vairāk tā varētu teikt. Uz laukumu viņš ir reti, aizejot tikai pie pirmā, aiznesot viņam izsaukuma lapu nākošajai dienai, vai arī te, kad ir jāizved aktieri uz laukuma, jānostāda viņu vietās, jānokoordinē, vai viņi ir uzlikuši skaņu, vai jāizved viņš sākumā pie make-upa, tad uz kostīmiem, un tad jau mēs viņu nododam tālāk pirmā asistenta rokās, lai viņam nav šie mazie darbi jādara, bet viņš var būt konstanti klātesošs uz laukumu. Un tad jau otrais sēžās savā oficā un gatavo plānu nākošajai dienai un koordinējas ar citiem departamentiem, lai viss uz nākošo dienu notiek pēc plāna. Tuvākais, protams, otrajam režisora asistentam, tas būs pirmais režisora asistents, jo viņš ir tas, kas tev sniedz visu to informāciju un saka, kā kam būtu jābūt un pēc kāda plāna mums ir jāiet. Tad, kad ir izlemta kāda tā sistēma, pēc kādām izsaukuma lapām mēs darbojamies, kam mēs pievēršam lielāku uzmanību, tad jau mēs ņemam šo lielo plānu un liekam pa izsaukuma lapām, mēģinam visu kopīgi ar pirmo asistentu saplānot pa dienām, pa laikiem, pa aktieru izsaukumiem. Uz lauku mēs jau esam sagatavojuši šīs izsaukuma lapas. Sākas rīts, ir sāksies maiņa, mēs šīs izsaukuma lapas izsniedzam komandai, mēs viņas izsniedzam visiem vajadzīgiem departamentiem. Mums ir arī sagatavots dienas ainu scenārijs, ko mēs pasniedzam arī aktieriem, jo otrais ir arī tiešām komunikācijā ar aktieriem, kas viņiem nodod šo informāciju, kas ir ārpus ainas, kas notiek, kur jābūt. Tad, kad jau ir uzsāksies šī filmēšana, tad varbūt otrais režisora asistents var nedaudz atvilkt telpu, aiziet pie sava datora un uzsākt jau to plānošanu nākošajai dienai. Tā izsaukuma lapa ir jāsagatavo, atkal visi aktieru laiki jānokoordinē, ir jānokoordinē par visiem iespējamiem departamentiem, māksla, arī kaskadieri, papildus aizkadra aktieri. Tās visa informācija jāievāc vienkops, lai to var izlikt tādā strukturētajā izsaukuma lapā. Tad tas nozīmē, ka visu savu dienai tu komunicē ar departamentiem. Un, protams, visu caur tai dienai arī darbojies ar aktieriem. Klausies, ko tev rācijā saka pirmais asistents un seko līdzi, kur ir aktieri, kam jābūt uz laukuma, kam nav jābūt uz laukuma. Ir reizes, kad pirmais režisora asistents varbūt ir saslims vai ir kaut kas noticis un nav uz laukuma. Tev kā otram režisora asistentam ir jāiet un jāieņem viņa vietu tajā brīdī, jo nav citu iespēju tajā brīdī. Negribās, lai tā filmēšana tiek apstādināta, tad tev ir jābūt kompetentam tajā, ka tu vari iet un tā pirmā režisora asistenta vietā izpildīt to pašu darbu, un tad jau arī sākās viss tā saskarsme ar režisoru. Darba vide. Atkal atkarīgs no projekta. Protams, ir projekti, kuros darba vide ir naktī mežā, -20 grādos, komandas busiņā mēģinot ar sasulušiem pirkstiem pie datora strādāt. Tad ir darba vide, kad ir ofisa telpa, kas skaitās šī producējošās komandas telpa, kurā arī ir otrais režisora asistents, blakus printerim, jo printeris ir labākais draugs otram režisora asistentam, sēž siltumā ar kafiju un raksta kalšītus. Visu laiku, protams, skraidot apkārt, bet tās vides atšķirās no projektiem. Tieši tā kā kādā lokācijā filmē, tad arī pielāgojies tajai videi. Noteikti tā atbildības sajūta ir jābūt ļoti lielai, ja mēs to varam saukt par raksturu īpašību, jo tur jāsaprot, ka viss kulstās uz plāna. Otrs ir tā pozitīvisma deva noteikti, jo tev ir jābūt kaut pozitīvam, lai saprastu, ka katrs departaments arī vēlas ar tevi nāk komunicēt un sniegt to informāciju. Un
paskaidrot arī savas problēmas. Ļoti organizētam, visam noteikti, jo ir jāpievērš uzmanības detaļām. Tas ir jebkura mazākā detaļa, varbūt liela kļūda, līdz ar ko tev nedaudz ir jābūt perfekcionistam, jo tu taisi izsaukuma lapas un tur visam ir jābūt kā jābūt. Lai saplānotu, tev ir jāsaprot, kāpēc gaismām jāierodās ātrāk. Tev ir jāsaprot, kāpēc kaskadieris ir jāpasauc nedaudz ātrāk. Tev jāsaprot, kāpēc kostīmiem vai grimam tas laiks ir vajadzīgs, tās 30 minūtes. Un varbūt, ja tu nesapratīsi, kāpēc nākamajā dienā, ieliekot to citu laiku, nākamajā dienā viss kavēsies. Komunikācija ir ļoti svarīga, lai tieša, saprotoša un arī spēja izprast aktierus, jo tev ir jāparūpējas par aktieriem uz laukumu, lai viņi jūtās labi, jo pirmais režisora asistents tajā brīdī varbūt tik ļoti nevar domāt par to, jo viņš domā par procesu uz priekšu, un tad tu esi tas otrs, kas parūpējās par viņiem. Tad tā komunikācija arī ļoti svarīga ir izprast, kā ar katru komunicēt. Bieži vien saka, ir jauns, tad jau vēl nav gatavs industrijā, daudz ir jāmācās, bet ir jāiet, jādara, jāpraktizējās, un tad tas viss izdodas. Neskatoties to, kāds ir vecums, kāda ir izglītība, bet ja ir tā vēlme, ir jāmeklē iespējas tajā strādāt un pierādīt sev pēc iespējas labāk. Tu sapazīsties ar cilvēkiem, tu parādi sevi industrijā, tu mēģini pierādīt pēc iespējas labāk to savu spēju, arī bez izglītības šajā industrijā darboties, un tad jau tev pamana, un tad jau sāk tev zvanīt viens producents, tad otrs, tad ir šāds projekts, un ar katru projektu tad tā pozīcija nedaudz pakāpjas augstāk. Katru reizi tev sagaida kaut kas jauns. Varbūt tas ir tas, kas man vairāk patīk kino. Katru reizi atopies pie kaut kā jauna, iemācies kaut ko jaunu, iegūst sev jaunus kolēģus, jaunus draugus. Un konstantā mācīšanās uz laukumu, tas ir ļoti liels motivators strādāt kino.